Tev ir apnikusi ikdienas rutīna? Jā. Gribētos vairāk pozitīvu emociju. Īpašās pankūkas tev vairs nešķiet īpašas? Jā. Tu gribi šķirties? Nē. Mums ir risinājums. Jautrās vakariņas pie tevis. Pie manis? Tieši tā. Restorāna kvalitātes ēdiens uz tava galda, tavās mājās. Turklāt īpaši šim vakaram izmeklēta mūzika un izklaides programma ar jūsu līdzdalību no Radošās apvienības Spiediens. Nāciet, parādīšu jums to caurumu. O, ej, ģērbies! Uzvelc kaut ko smuku. Vakariņš pie tevis. Paņem šito.